Vai jūs, draugi, zinat, ka šī ir pa ierīci? Ja nē, skaties šajā video, es tev parādīšu. Čau visiem! Jūsu uzmanībai pirmā elektriskā mobilā urmašīna pasaulē. Tieši tā pati pirmā urbena. Lūdzu, izskatās šādi. Radīta ir 1895. gadā uzņēmumā Fine. Uzņēmuma Fine ir dibināts 1867. gadā, kuru nodibināja divi brāļi – Vilhelms Emīls un Karls Fine. Robusta, čugunas sakausējums, viss kā vajag, vienkārša, bet 130 gadus atpakaļ tā bija milzīga inovācija un apvērsums vispār instrumentu nozarē pasaulē. Urmašīna ir smaga, sver 7,4 kg. Kārtīgs darbarīgs, kārtīgiem meistariem. Apstīsim tuvāk nedaudz šo te urmašīnu. Urmašīnas labajā pusē var redzēt emblēmu, kur ir mehāniski kalta ar brāļu Fine iniciāļiem. Var redzēt C un E Fine Stuttgart. Urmašīnas augšpusē ir vienkāršs slēdzis, kurš šādi rotē ap savu asi. Vienā stāvoklī viņš ir ieslēgts, otrā izslēgts. Ieslēgts, izslēgts. Līdzīgi kā bija elektriskajiem slēdžiem, kuri bija virs apmetuma vecajos laikos. Priekšpusē var redzēt ir spiļpatroni, arī ļoti vienkārši ar skrūvīti. Speciāli četkanti ieliek iekšā, attais vaļā. Ja nemaldos, maksimālais urbi diametrs, ko viņā varēja ielikt, bija 6 mm. Šādi divi rokturi. Aizmugurē ir balsts, pret ko var nobalstīt pret korpusu, tad, kad, teiksim, veids urbumu metālā, lai vieglāk iespiest urbi ir urbšanas procesā, tad ir šāds te balsts. Augšpusē te var redzēt, ir vieta, kur nāca elektriskais kabelis, un šeit abās pusēs var redzēt, ir kontaktgrupa, kurā nāk iekšā šīs te saucamās oglītes. Vienā pusē un otrā pusē. Un kas liekas interesanti, kā redzējāt, šeit visi šīs te kontaktgrupa, kurās nāk šīs te oglītes iekšā, ir metāls, kas nav noizolēts, kuriem pienāk elektrības vadi klāt. Tas nozīmē, ka meistars, kurš paņēma šo urmašīnu, visticamāk, ka strādāja cimdos, kuri nelaiž cauri elektrisko strāvu, tāpēc, kad iekarstot darbu procesā vai veicot kaut kādu slīpāku urbumu vai kaut kā varbūt savādāk nopozicionējot šo te urmašīnu, kā redzat, saskarties šādi te ar rokām pie abiem kontaktiem bija ļoti, ļoti vienkārši. Un attiecīgi tādā situācijā uzreiz ir arī strāvas trieciens. Lūk, atspiež šādi te, lai ērtāk ir turēt, ērtāk ir arī kontrolēt šo te mašīnu urbšanas brīdī. Un tā 130 gadus atpakaļ zēni sāk strādāt ar mobilajām elektriskajām urmašīnām. Un uzņēmums Fine turpina ražot ļoti labus un kvalitatīvus instrumentus. Un es jums gribētu šodien parādīt vienu no Fine jaunākajām urmašīnām, kas ir 4 ātrumi. Šāda te urmašīna nāk oranžas krāsas Sortimo L-boksā, tieši tādas pašas kastes kā Bosch. Un tā kā uzņēmums Fine jau pāris gadus ir Amšāra akumulātoru sistēmas dalībnieks, visi jaunākie akumulātoru instrumenti ir savietojami ar Bosch 18 voltu litiju-ionu akumulātoriem. Savu kanālu ietvaros esmu patestējis un turējis rokās ļoti daudz dažādu ražotāju urmašīnas, un jāsaka, ka tieši šis Fine modelis varētu būt viens no maniem favorītiem. Es pat varētu viņam iedot titulu 2025. gada labākā urmašīna manā interpretācijā. Ierakst varbūt komentārā, kāda ir tavuprāt labākā urmašīna 2025. gadā. Pastāstīšu par viņu sīkāk, arī nedaudz patestēsim viņu, jo ir ļoti daudz interesantu funkciju. Kā redzat, urmašīnai šobrīd nav nekādas patronas virsū. Kāpēc? Tāpēc, kad man ir atsevišķi šāda te kaste ar aksesuāriem, kurā nav visi šobrīd Fine pieejamie aksesuāri šādai te urmašīnai. Kopumā viņi ir apmēram 12. Pie tām katrs ir dažādi. Un šajā komplektā, ko mēs varam apskatīt,
ir tikai daži no šiem te aksesuāriem. Apstīsim tuvāk. Arī, kā var redzēt, nāk šāda tipa sortimo kastē. Ja, un ko mēs te redzam? Ir uzgaļi, kuros jau ir paredzēts ielikt vītņu griezējus. Maksimālais vītnes diametrs, ko ar šo te urmašīnu var iegriezt, ir M14. Ir arī šāds uzgalis, kas ir paredzēts muciņām, skrūvēt metriskās skrūvas. Tad ir šāds te, saucamais bitiņu turētājs ar heksa galu. Nu un klasiskais ekscentrs. 90 grādu patronu, ja, kas jau mūsdienu urmašīnām ir diezgan ierasta lieta. Tad ir šāda te patrona no ražotāja ROM, kas praktiski lielāko daļu urmašīnām arī ražo šīs te patronus. Ja pievērsīsiet uzmanību šiem te žokļiem, var redzēt tādas dzeltenas maliņas. Tas ir cietsakausējums, restīvi karbīda uzlikumi ir šiem te žokļiem. Tā galvenā funkcija, lai viņi labāk varētu turēt spirālu urbi, tad, kad jūs iespiežat viņu patronā. Jo, kā jau zinām, Fine ir metāla apstrādes viens no līderiem tieši instrumentu ražošanā, un bieži vien metāla apstrādē šie te spirāļu urbi iestrēgst, un lai neizslīdētu, tad ir šādi te žokļi ar karbīdu uzkausējumu. Maksimālais urbi diametrs, ko var iespiest šajā spiļpatronā, ir no 1,5 līdz 13 mm. Principā standarts jebkurām šāda veida urmašīnām. Un ļoti interesants, kas ir absolūti Fine izstrādāts produkts un Fine radīts, ir šāds te uzgali. Nodemonstrēšu, kā viņš strādā nedaudz sīkāk. Tātad ņemam urmašīnu, ieslēdzam pirmo ātrumu, ņemam šo te uzgali, liekam virsū, nofiksējam. Tālāk ņemam šo te uzgali, kas ir paredzēts vītņu griezējiem. Šeit iekšpusē arī tā nomaiņa notiek ātri, pateicoties ar šo te gredzenu. Un iekšpusē jau ir četrkantaina līgzde, kā jau vītņu griezējiem ierasts. Un ieslēdzam urbšanās urmašīnai griešanas virzienu pretī pulksteņa rādītāja virzienam. Un pievērsiet uzmanību griešanās virzienam. Tajā brīdī, kad jūs veicat vītņu griešanu, ja tā ir pieņemsim labā vītne, instruments griežās pulksteņa rādītāja virzienā. Es neko nepārslēdzu, neatlaižu vaļā šo te mēlīti, un tajā brīdī, kad jūs esat iegriezis vītni un jums jāvelk ārā, jūs vienkārši pavalkat instrumentu atpakaļ, un, kā redzat, nostrādā redaktors, un viņš šo te vītņu griezēju vienkārši izvelk ārā. Un arī var pavērot griešanās ātrums, tad, kad jūs griežat vītni ir viens, tad, kad jūs velkat viņu ārā, viņš griežās daudz ātrāk. Urbmašīnas svars bez akumulātora un bez patronas ir aptuveni 1,3 kg. Maksimālais urbšanas diametrs kokā ar kroņurbi ir līdz 60 mm diametrā, metālā līdz 80 mm diametrā un biezā metālā līdz pat 30 mm diametrā, izmantojot šos te Fine kroņurbus. Un maksimālais griezes moments šai urmašīnai ir 130 N. Bet kuri tas stāsts? Tie ir 4 ātrumi, tai skaitā arī šie te apgriezieni mainās, un urbšanā, it sevišķi metālā, ir ļoti būtiski, ar kādu ātrumu, kādu metālu tu urbi. Un jāsaka, ka, piemēram, arī man ikdienā strādājot, piemēram, ar koku vai laminātu vai MDF-u, tad, ja ir lielāki ātrumi, tad arī urbums pats ir daudz kvalitatīvāks. Tāpēc šie te ātrumi ļoti bieži ir ļoti noderīga lieta. Kā arī, piemēram, ja ir jāslīpē ņerža, tad izmantojot parasto divātrumu urbmašīnu, tie apgriezieni nav tik lieli, lai šīs te slīpēšanas birstītes būtu maksimāli efektīvas. Instruments ir aprīkots arī ar šādu te rokturi, tomēr 60 mm kroņurbi ieurbt kokā nav joka lieta.
šeit oranžs gredzens, pavelkot, jūs varat arī šo rokturi pagarināt. Tāds kā teleskopisks. Un attiecīgi instrumentam šī te acitiena kontrols funkcija ir ļoti jūtīga. Un tajā brīdī, kad nostrādā šī te kontrola, mirgo šeit sarkanā krāsā LED apgaismojums. Un viņi strādā neatkarīgi no tā, vai jums ir urpšanas funkcija vai skrūvēšanas. Uz abiem režīmiem viņi ir vienādi jūtīgi. Fine sortimentā ir šāda pati urmašīna, kura ir aprīkota papildus arī ar triecienu funkciju. Kas vēl ir interesants tieši Fine urmašīnām, iespējams tas ir viņu patentēts, jo neesmu redzējis to īsti nevienai citai urmašīnai. Tad, kad jūs noņemat šīs te patronas, te iekšpusē ir magnētiņš, kurā jūs varat iefiksēt, piemēram, skrūvēšanas uzgali. Ok, tāda funkcionalitāte ir praktiski lielākai daļai visām urmašīnām, kurām noņemās šīs patronas, bet Fine gadījumā viņa ir īpaša. Tad, kad jūs, piemēram, veicat kaut kādu skrūvēšanu un jums vajag tagad ievert, piemēram, priekšurbumu kokā, lai tālāk varētu skrūvēt, piemēram, kaut kādas skrūves. Jums ir patrona, kurā ir iespiests urbīts iekšā, jūs veicāt skrūvēšanu, tagad jums vajag ievert, jūs paņemat šo te urbšanas patronu un mierīgi uzliekat virsū, neizņemot ārā šo te skrūvēšanas uzgali. Veicat turbumu, noņemat nost, rekubītiņa stāv, turpinat skrūvēt. Kas vēl man patīk šai te urmašīnai, ko bieži negadās redzēt, urmašīnām, kurām ir šīs te maināmās galvas. Un tas stāsts ir par šīs te, piemēram, ja mēs izmantojam šo te 90 grādu galvu, tā pagriešanas funkcija ir ļoti ērta. Ļoti. Izdarām ir zibenīgi. Lielai daļai vēl joprojām ir tā, ka tad, ja jūs gribat pagriezt šo te 90 grādu uzgali, piemēram, jums tur ir vai nu skrūvēšanas, urpšanas uzgalis, vai, piemēram, jums ir šāds te skrūvēšanas uzgalis virsū, vai arī jums ir, piemēram, vītņu griešanas uzgalis, ja, kaut kādā nevisai ērtā vietā jums ir jāiegriež vītne. Pavēlkot šo oranžo gredzenu, jūs varat zibenīgi to izdarīt. Lielai daļai citu ražotāju, kuriem ir šīs te maināmās galvas, lai viņu pagrieztu, jums viņa jāatskrūvē, jānoņem, jāpavelk nost, tad šādi jānoliek, jāmēģina trāpīt pa šīm te iedaliņām un tikai jāpiefiksē un tālāk atkal ir jāpieskrūvē. Fine gadījumā tas ir izdarīts ļoti ērti. It kā tādi sīkumi, bet saliekot visus šos sīkumus kopā, tas arī veido šī instrumenta vērtību priekš meistara. Jo ikdienā strādājot, bieži vien gadās situācijas, ka vajag kaut ko ātri pamainīt konfigurācijā instrumentam vai ir kaut kāda nestandarta situācija, kas jāatrisina. Jūs ņemat savu instrumentu, jūs zinat, ka viņš tam ir gatavs, viņš tam ir paredzēts, jūs ejat un darat un jums pašam nekas nav vairs jāizdomā. Kā jau minēju, urmašīnai ir 4 griešanās ātrumi. Uz pirmā ātruma ir līdz 430 apgriezieni, uz otrā ātruma ir līdz 850, trešais ātrums ir līdz 2000 un ceturtais ātrums ir līdz 4000 apgriezieni. Instrumentam jau ir elektroniskais sajūgs. Urmašīnas priekšpusē var redzēt ir panelis ar LED izgaismotām pogām. Tas ir urpšanas režīms, tas nozīmē, kad tiek atslēgts sajūgs. Šis ir skrūvēšanas režīms, iedegās zaļā krāsā skrūvīt. Tas nozīmē, kad strādā sajūgs, restī jūs varat ielikt līdz pat 16 dažādiem griezes momentiem. Tālāk ir funkcija, kas jums ļauj ieskrūvēt skrūves kokā, neatkarīgi no koksnes blīvuma, vienādā dziļumā. Funkcija, kura ir šai Fine 4-ātruma akumulātoru urmašīnai, kādu es neesmu redzējis neviena cita ražotāja akumulātoru urmašīnām. Saucās skrūvēšana ar atkārtotu dziļuma pozicionēšanu.
Atkarībā no skrūves garuma mēs varam skrūvēt ar otro ātrumu, ar trešo, kas jau ir baigais neprāts. Pirmais, otrais ātrums. Un plus jūs ieregulējat sajūgu uz sev vēlamo griezes momentu. Un tajā brīdī, kad instruments būs sasniedzis šo te griezes momentu skrūvēšanas brīdī, urmašīna pārslēdzās, samazina ātrumus un turpina skrūvēt šo skrūvi pavisam citā ātrumā, daudz lēnāk. Tādējādi jums ļaujot precīzi nopozicionēt visas skrūves vienādā dziļumā, neatkarīgi no tā, kāds ir koksnes sastāvs, jo blīvums koksnei vienā dēlī var mainīties. Kā arī šī funkcija jums ļauj saglabāt diezgan augstu skrūvēšanas tempu. Nodemonstrēšu, kā tas izskatās. Ņemam, man ir 6x100 skrūve, es esmu ieregulējis, pieņemsim 6. ātrumu. Es pagaidām nezinu, kā tas te viss izstīsies, bet jebkurā gadījumā jums ir jāpatestē vispirms uz pašu materiālu, pirms sākat to darīt. Skrūvējam, skatāmies. Būs pirmais ātrums, spiežu mēlīt līdz galam un iet uz maksimāliem pirmā ātruma apgriezieniem. Ja? Nedaudz pa dziļu. Varam paregulēt nedaudz mazāk. Apmēram tā kaut kā. Tad šeit jūs varat ieslēgt apgaismojumu. Ir 3 režīmu spilgtumi, 1, 2, 3, un pēdējā poga ir acitiena kontrole. Šādi ir aktivizēta un šādi ir deaktivizēta. Un ražotājs apgalvo, ka ar šo urmašīnu jūs varat skrūvēt skrūves ar maksimālo diametru 10 mm un garumā 400 mm. Man tādas skrūves ir. Kāpēc nepamēģināt? Cik tur ir taisnības par to? Notestēsim. Uzlikšu tikai šo papildus rokturi. Tomēr gan skrūves diametrs, gan arī skrūves garums ir gan nopietnas pieteikums. Ko? Man ir tāda brusīte, kas ir labi nokaltusi. 230 x 230. Skrūve 10 x 400. Slēdzam pirmajā ātrumā. Aktivizējam skrūvēšanas funkciju. Sajūgs ieregulēts līdz maksimumam. Liekam uzreiz serdītē. Tā, lai ar garantiju būtu tests. Ko mēģinam? Nostrādājas sajūgs. Pamēģināsim vēl vienu, bet varbūt nedaudz slīpāk. Tā, lai būtu efektīvāk. Pagarināšu rokturi. Opā! Pasties dūmi nāk ārā pa tejien. Te man ir tāds caurējošs urbums. Arī kaut kad testēts instruments ir. Ko? Kapitāli. Jāsaka, ka pati urmašīna pie tās jaudas un tās funkcionalitātes ir ļoti kompakta. Ļoti kompakta. Es pat teiktu arī vizuāli ļoti, ļoti gaumīgi. Viss ir pārdomāts, instruments ir ļoti ergonomisks, tā daļa, kas ir oranžā krāsā, ir plastmasa, savukārt melnā daļa ir gumijota. Tādējādi ir ļoti ērti turēt rokās. Es pat jums, draugi, teiktu tā, kaut kad noteikti es šo urmašīnu iegādāšos arī savā lietošanā, netik daudz nepieciešamības kā tajā, kad šis instruments man pašam ļoti simpatizē. Principā it visā, gan tehnoloģiski, gan vizuāli, gan ergonomiski šeit ir
maksimāli ieguldīts darbs, un instruments ir ļoti pārdomāts. Un instruments būs fantastiski noderīgs ne tikai metāla apstrādē, bet arī vispārējā celtniecībā. Kā jau minēju, šie fine jaunie akumulātoru instrumenti ir savietojami ar Bosch akumulatoriem, un daudzi celtniecībā, namdarībā sēž arī uz šiem te Bosch akumulatoriem. Tā kā, draugi, ja jums interesē tiešām laba skrūmašīna, tad fine varētu būt ļoti labs piedāvājums. Paldies, ka skatījāties šo video par fine. Ja jums patika, ieliekat like, piesakojiet kanālam un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!